Esiet sveicināti ziņu laikā un ieskatīsimies dažos šī vakara tematos. Vai Baltijā būs krievu skolas? Par atrašanos uz ledus naudas sots. Un dienas ziņās arī nedēļas populārākie interneta video. Un, protams, nākamajā pusstundā arī daudz citu aktualitāšu. Jaunā valdība gatava. Valsts prezidents Andris Bērziņš dienu pirms balsojuma par lemdotu straujumus valdības apsiprināšanu uzsver, ka no ministru kabineta jaunā sastāva gaida konstruktīvu uz rezultātiem vērstu darbu, maksimāli ierobežojot priekšvēlēšanu retoriku un koncentrējoties uz pragmatisku darbu valsts interešu vārdā. Valsts prezidents Andris Bērziņš jauno valdību atzīst par rīcībspējīgu. Tikoties ar straujumu par katru atsevišķu ministra amata kandidātu netika diskutēts, un prezidents neizteica viedokli par konkrētiem cilvēkiem. Es nedomāju, ka kāds ļoti nopietni grozīs manu galvu, jo ja tagad kāds iedomājas, ka īpaši ietekmēs esmu izjutis šīs divas nedēļas no vienotības konkrēti, nu nē, bet tās, protams, katrai partijai savas intereses, kuras ir jāmēģina saskaņot, jo tās ir 4,5 partijas. Un tās intereses, jūs saprotat, lai mēs valdību strādātu, nu, tās intereses ir tā vai citādi jāsaskaņo, tie lēmumi ir jāpieņem valdībai. Rīt speciāli sasauktā parlamenta sēdē, kurā lēms par jaunās valdības apstiprināšanu, straujuma rēķinās ar deputātu balsu vairākumu. Šī koalīcija veidota ar domu, lai pēc vēlēšanām tā varētu turpināt darbu līdzīgā sastāvā. Straujuma atzina, ka viņai ir ļoti pragmatisks darba stils, tāpēc viņa sekos, lai iecerētie darbi virzītos uz priekšu un tiktu sasniegts rezultāts. Valdība šodien apstiprināja zemkopības ministrijas sagatavotos